Kā jau Ieva iepazīstināja, tad esmu Andrīks no Elektromenergo efektivitātes centra. Un pirmkārt jau jāsaka paldies Ievai un pārējiem kolēģiem, kas iesaistīti šīs hibrīdā pasākuma rīkošanā, jo, kā redzam, arī ir, tas nav tik viegli salikt kopā klātienē ar attālināto, bet man prieks, ka ir cilvēki gan klātienē, gan gan daudz arī attālināti. Tā kā jā, centīšos tad izstāstīt savu prezentāciju un pēc tam arī atbildēt jautājumiem, ja būs. Bet jā, tā pirmā lieta, par ko jārunā, kam pieskārās arī pirmā runātāja Kristere par to, ka kāpēc tad vispār mēs virzamies uz šo zaļo enerģiju, uz saules enerģijas izmantošanu. Jā, nu, ja, teiksim, vēsturiski tā tiešām bija tāda klimata politika un klimata mērķi, tad šobrīd, jā, nu, tas lielākais uzsvars tiešām ir uz energoresursu cenām, uz energoresursu pieejamību. Šeit varam redzēt grafikos dabasgāzes cenas un elektroenerģijas cenas. Un, ja skatāmies grafiku kreisajā pusē, var redzēt, ka tās cenas pēdējos, teiksim, nu, pāris gadus bija gana stabilas, gana zemes, arī varētu teikt, un pie šādām cenām, protams, jā, tie atjaunīgi energoresursi un tādas lielas investīcijas jaunās ražošanas jaudās varbūt nebija tik interesantas, tad nu šobrīd jā, pie cenām, kādas mēs redzam, ka dabas gāzes pārsniec pat 200 eiro par megavatu un elektroenerģija, nu, jau stabili turās virs 100 eiro, un pie šādām cenām, protams, atjaunīgi energoresursi ir krietni izdevīgāki, un nu, tāpēc arī jā, es domāju, tas ir viena no lietām, kāpēc cilvēki arvien vairāk par to domā un uzstāda. Ja skatāmies par to saules enerģijas pieejamību, nu, laikam jau tiem, kas ir pieslēgušies, un vairs jau nevienam nav šaubas par to, ka Latvijā saule ir, un lai gan šodien vismaz es atrodos Rīgā, un diena ir apmākusies, bet nu, vakar aizvakar saule forši spīdēja, un, ja skatāmies grafikā, tad var redzēt, jā, ka Latvijāts apjoms tiešām ir līdzvērtīgs tai pašai Ziemeļvācijai, Skandināvijai, pat lielāks kā Skandināvijā. Nu, un, ja skatāmies tādā valsts griezumā, tad nedaudz vairāk ir paveicies tieši tiem, kur ir klātienē, kas ir Liepājas pusē, tāpat arī Ventspils, tāpat arī Vidzemes piekrasti, kur šī saules enerģijas radiācija ir nedaudz vairāk. Bet, nu, ja mēs tos ciparus paskatāmies, tad atšķirība ir aptuveni 100 kilovatstundas uz kvadrātmetru gadā, nu, kas ir mazākā 10%, tāpēc principā jā, var droši teikt, ka jebkurā teritorija arī Vidzemes augstienē saules panēs ir jēgpilni un izdevīgi uzstādīt. Kāpēc ieliku šo grafiku? Šis ir tīri salīdzinājums starp Vācijas, Latvijas un Zviedrijas tādiem ikgadējiem uz mērījumos balstītiem datiem. Un var redzēt, jā, ka nu šeit arī tomēr tie gadi nav vienādi, un tomēr gadu no gada nedaudz atšķirās šis saražotais enerģijas apjoms, bet nu liels prieks, ka ir gadi, ka mēs iekabinam gan Vācijai, gan Zviedrijai, un šis grafiks arī, manuprāt, hokeja čempionātā jūtīgs arī ir gan interesants, nu, ar cerībām, ka arī hokeja čempionātā mums izdosies šīm abām valstīm iekabināt. Bet virzoties tālāk, jā, nu, šobrīd jau daudz runāju par saules paneļiem, bet, nu jā, tās tehnoloģijas ir divas. Man liekas, Gatis no ekonomikas ministrijas pieskārās pie tā, ka daudz mēs patērējam mājsaimniecībās arī siltuma enerģiju, un patiesībā tas pat ir vairāk, un tad ir arī tehnoloģija kā saules kolektori. Viņu darbības princips ir vienkāršāks kā saules paneļiem. Attiecīgi, mums ir melna saules enerģija labi absorbējoša virsma, kurai otrā pusē plūs siltuma nesējas, un attiecīgi tālāk jau tad viņam uzsilstot, tas tiek nodots akumulācijas tvertnē, un mēs varam izmantot mājās karstā ūdens vajadzībām. Vai, teiksim, ņemot vērā, ka Latvijā ir gan saulaini pavasari un arī rudenī ir saulainās dienas, tad mēs to varam izmantot arī, lai tā teikt, tā apkuras sistēma un lai to ēku nedaudz piesildītu. Tā kā ir arī šādi risinājumi, bet nu, šodien, protams, vairāk mēs runājam par saules paneļiem, un ja jāsaka, tas mans viedoklis, tad manuprāt arī, ja nevēlamies uzstādīt divas sistēmas, tad saules paneļi noteikti ir ilgtspējīgāka un arī tāda nu, nākotnē vairāk pielāgota tehnoloģija. Tāpēc jā, tālāk par saules paneļiem. Šie grafiki jau noteikti vienu nepārsteidz, Jurģa grafiki par straujo Latvijas pieaugumu varbūt pārsteidz vairāk, bet nu jā, pasaulē tā tad jaudas strauji pieaug, un jāsaka, ka jā, nu teiksim, jau šobrīd, ja skatāmies to globāli, cik daudz tiek uzstādīti atjaunīgi energoresursi, tad var droši teikt, ka saule veido aptuveni pusi no tā. Tātad saule ir līdzvērtīga tam visam, ko mēs uzstādām vēja enerģija un arī hidroenerģija. Tā kā, nu, principā, jā, saule ir tāds top viens, varētu teikt, energoresursu šobrīd. Latvijā, jā, nu, šeit ir grafiks, tas jau, ko Jurģis rādīja, un tiešām, jā, nu, ja pagājušais gads jau
optimistiski mūs pārsteidz, un īpaši gada beigas, kad bija ļoti liela interese, tad nu, šis gads ir veļās kā tā tsunami, un tiešām jā, nu, tā interese par saules paneļiem ir ļoti liela, un to var pateikt arī pēc dalībniekiem, kas ir pieslēguši šodienas pasākumu. Ja runājam par to darbības principu, tad neieejot cīka detaļās, var teikt, ka nu, saules panels ir veidots, tāds galvenais elements, kas ražo elektrību, ir divi silīcija pusvadītāji, kuram katram ir savs, tā savi, tā teikt, piejaukumi, lai vienā pusē mums izveidotos brīvais elektrons, otrā pusē būtu vieta, kur šim elektronam plūst, un tajā brīdī, kad uz šo plāksni iedarbojas saules redzamais gaismas spektrs vai nu saules enerģija, attiecīgi sāk plūst šie elektroni, un pa vidu mēs varam pieslēgt tad, patērātāju vai invertoru, un tajā brīdī, protams, mēs varam iegūt enerģiju. Tāpat arī ir pārklājumi, kas nodrošina gan paneļa izturību, gan arī, teiksim, speciāls pārklājums, kas atgrūž netīrums, tā teikt, lai panelis tik ātri nenoputātu un nenosmērētos, tā kā, nu, tas arī ir. Un tad, jā, izveidojam šādu šūnu, tālāk jau tad šīs šūnas mēs liekam kopā lielākā saules panelī, tāpēc arī ir tas nosaukums saules baterijas ar to domu, ka mums ir tās šūnas, tā kā vairākas liktas kopā, Un šeit var redzēt, jā, tādas trīs populārākās tehnoloģijas, lai gan šobrīd jāsaka, tiešām tās ražošanas izmaksas un saules paneļa izmaksas pirms pāris gadiem strauji nokritās, un varētu teikt, šie ar augstāko efektivitāti apveltītie monokristāliskie paneļi arī ir tas, ko principā lielākā daļa uzstādītāji piedāvā, un ko arī, nu, kas ir arī Latvijas apstākļiem, varētu teikt, piemērotākie saules paneļi, jo tā efektivitāte ir augsta, kā arī Latvijai tas pluss ir tāds, ka mums nav vasarā augstas temperatūras, tātad mums nav tur plus 35, plus 40 grādi ilgstoši, Līdz ar ko tad jā, pie šādām temperatūrām šie monokristāliskie nu, paneļi, tā teikt, ražo vislabāk. Ja runājam par to, ko tad skatīties, izvēloties tiešām saules paneli un saules paneļa modeli, tad nu, tā pirmā lieta varētu būt ražotājs. Līdzīgi kā mēs ražotāju skatāmies izvēloties automašīnas, izvēloties mobīlos telefonus, tad arī saules paneļiem ir tā teikt tādi top 1 ražotāji un saules paneļa ražotāji ir apvienoti Bloomberg Tier 1 sarakstā. To var jā vienkārši ieguglēt, paskatīties, kas ir tie top ražotāji. Šeit gan uzreiz jāsaka, ka tie nav ražotāji, kas ir varbūt vis ar augstāko efektivitāti vai varbūt kaut kādi viskvalitatīvākie vai kā citādi. Šeit vienkārši tas tops veidojas no tā, ka tie ir ražotāji, kas tirgu ir ilgstoši. Kas pietiekoši daudz investē tieši izpētē un produktu attīstībā, kas arī, un kā arī tie ir tie lielākie ar saražotajām jaudām. Kāpēc tas ir svarīgi? Tas ir svarīgi tā iemesla dēļ, ka saules paneļiem ir svarīga tieši ilgmūžība, un nu, ražotājs, kas to ražoja ilgstoši, visticamāk ir, tā teikt, mazo bērnu slimības izslimojas, kā arī nu, viņš varēs nodrošināt visu šīs garantijas. Jā, un garantijas tieši arī ir nākamā lieta, ko ir svarīgi pievērst uzmanību. Šeit jāsaka, ka saules paneļiem ir divas garantijas, ir paša paneļa garantija, kas no vidējas vārstās no 10 līdz pat 20-25 gadiem, un tad ir efektivitātes garantija, kas, ko ražotājs apliecina, ka saules panelis pēc 25 gadiem ražos ar vismaz 84-85% jaudu no sākotnējās. Kāpēc tas ir svarīgi? Jā, jo nav noslēpums, ka saules paneļiem ar katru gadu tā ražošanas jauda nedaudz krītās, tāpēc jā, nu, lai nebūtu tā, ka varbūt sākumā mums panelis ir ļoti jaudīgs, bet pēc trim gadiem jau viņš tur trešdaļu ir samazinājis, tad tiešām arī ražotāji investē, lai attīstītu to, ka tā efektivitāte nekrītās un šo arī viņi garantē. Tāpēc jā, ja teiksim, pēc gadiem 20 tā efektivitātes krītums būs lielāks, tad ražotājs attiecīgi šī garantija ieslēgsies. Ražošanas jauda, jā, nu šeit var redzēt, ka attēlā redzamajiem paneļiem ir 395 vati, ja pirms pāris gadiem bija populāri, teiksim, 250-325 vatīgie paneļi, tad šobrīd, jā, jau tāda top tendence ir no 350 līdz 400 vatīgiem paneļiem, bet tas arī varbūt pat nav tik būtiski izvēloties, jo, nu, svarīgākais jau, jā, ja jums ir aprēķināts, ka efektīvi ir uzstādīt 4 kilovatus, Nu, tad attiecīgi nav starpības, vai mēs uzstādam 10 paneļus ar 400 vatiem vai varbūt 15 paneļus ar mazāku jaudu, tā kā, nu, bet to arī, protams, ņemam vērā, ja mums piedāvā, nu, salīdzināt divus dažādus paneļus un, teiksim, varbūt cenas. Tāpat arī efektivitāte. Šis arī, protams, liekas uzreiz tā instinktīvi, ka ir pats svarīgākais, ko ņemt vērā, bet arī šeit jāsaka, ka efektivitāte viņš norāda to, cik efektīvs būs panelis uz to laukumu, ko viņš aizņem. Un jāsaka, ja mums, teiksim, jumts nav ļoti ierobežots, tad, principā,
maksāt vairāk par varbūt tur pusprocentu vai procentu augstāku efektivitāti arī varbūt vienmēr nepieciešams. Bet, nu, salīdzināt to, protams, varam. Tāpat ir arī dizains. Viss saules paneļi neizstās identiski. Ir, teiksim, paneļi, kur arī šeit var attēlā redzēt, kuriem tas apkārt rāmas ir nevis alumīnija, bet tādā melnā, matētā tonī. Tāpat arī šis plāksnes starp saules paneļu šūnām arī ir melnā krāsā. Tā kā, nu, ir cilvēki, kuriem tas ir ļoti svarīgi, un, nu, tā teikt, lai arī vizuāli izskatītos baudām, tāpēc, jā, nu, arī šim noteikti ievēršam uzmanību. Tāpat ir temperatūras ietekme. Attiecīgi, jā, tas, ko es teicu, ka saules paneļi uzkarstot, viņiem efektivitāte krītās, tāpēc, jā, ja mēs uzstādām, teiksim, vietā, kur varbūt nevar tik labu to ventilāciju paneļiem nodrošināt, tad, protams, arī šo rādītāju skatāmies. Par izmēriem, svāru un izturību, jā, nu šie arī rādītāji, protams, korelētā, tad attiecīgi, jo izturīgāku paneli mēs vēlamies, jo ticamāk viņš būs nedaudz smagāks, tā iemesla dēļ, ka tā, nu, izturība ir tīri jānodrošina šiem materiāliem, bet, nu, arī, principā, ja mēs uzstādam ar pareiziem stiprinājumiem, pareizi to visu daram, tad tā izturība visiem paneļiem ir pietiekoša un ne vējš, ne krusta viņus nebojās. Nu, un, protams, arī tāds efektivitātes tehnoloģijas kā PERC, half-cut, bypass, diodes un daudz kas cits, kas parādās paneļos, bet šeit gan jāsaka arī, ka tie ražotāji tiklīdz viens kādu jaunu inovāciju ievieš, tā visticamāk tuvāko gada, divu gadu laikā arī pārējie ražotāji atradīs sev, nu, savos paneļos to ieviesīs. Tā kā, nu, šeit es arī teiktu, ka nav kaut kāda tāda viena galvenā lieta, ko jāskatās, principā, nu, katrs ražotājs skatās, kā to paneli padarīt efektīvāk un ilgmūžīgāk. Runājam par saules paneļu sistēmu, tad, protams, viņi nesastāv tikai no saules paneļa, ko jau var iepriekšēji runātāji uzsvērt, tad ir saules paneļus, tad mums nāk invertors, kuram arī, kā jau Jurģis stāstīja, ir jābūt, lai pieslēgt pie sadales tīkla, ir jābūt sadales tīkla apstiprinātam, ka viņš ir drošs un ka tā enerģija, ko jūs laidīsiet tīklā, jo, nu, tas ir ticamāk notiks, vismaz mājasaimniecības noteikti, nevarēs tā, ka pilnībā visu enerģiju patērē, tāpēc, jā, tam ir vienkārši jābūt atbilstošu kvalitātes prasībām. Tāpat stiprinājumi. Šeit arī, protams, jā, tiem materiāli ir kļuvuši vieglāk montējami, izturīgāk. Jā, nu, ierobežojumu saules paneļu uzstādīšanai varētu būt tikai uz niedru jumtiem, kur nav dzirdēts, bet pārējiem, principā, var atrast stiprinājums, kā to piestiprināt. Un, nu, jau jāparādās arī, ka stiprina tikai pie jumtiem, bet arī pat pie vertikālām sienām. Tā kā, nu, tas arī viss attīstās. Ja runājam par papildu sistēmām, tad, jā, protams, zibens aizsardzības un pārspējuma aizsardzības sistēmas, tas ir tīri no mūsu pašu drošības. Obligāta prasība tā nav, arī apdrošinātāji, kā kurš citi prasa, citi nē, bet, nu, es noteikti ieteiktu to uzstādīt. Un, ja runājam par akumulatoriem, jā, tad, ja pirms kāda gada būtu droši teicis, ka akumulators nav jēga uzstādīt, tad šobrīd tiešām arī viņiem tā cena ir samazinājusies, un, nu, jau varbūt tiešām var sākt vērtēt. Bet, ja kurā gadījumā, jā, tā vislētākais šobrīd akumulators ir tiešām enerģiju atdot sadales tīklā, un pēc tam neto principā ņemt atpakaļ, kad mums tas ir nepieciešams. Tāpat arī optimizātori, kas, nu, vienkārši ļauj to sistēmu padarīt efektīvāku, tad, ja mēs tomēr nevaram nodrošināt, ka tas noēnojums neveidojas. Nu, un tad gala beigās to sistēmu arī uzstādam. Bet kas tad būtu jāņem vērā, vai kā tad atrast to savu piemērotāko risinājumu? Kā jau arī Jurģis stāstīja, tad primāri skatāmies savu patēriņu, pateicoties tam, ka Latvijā ir neto princips, mēs varam skatīties gada griezumā. Protams, jā, vērtējot izdevīgumu, mēs no savas puses skatāmies arī stundu griezumā, ja tādi dati ir pieejami. Bet gada griezumā, jā, nu, šeit ir tas grafiks, kā aptuveni izskatās saules paneļa saražotais enerģijas apjoms. Nu, var redzēt, jā, ka tas izteiktais vairākums ir jāsākot no aprīļa līdz, teiksim, septembrim, un tie ziemas mēneši ir tukšāki. Tāpēc, jā, nu, šeit izejot atkal, tas zelta likums ir, ka saražotās enerģijas apjoms paneļos ir mazāks vai maksimāli pietuvināti vienāds tam jūsu patēriņam, kas ir mājoklī. Tāpēc, jā, šeit arī daudz klienti prasa, bet, ja es plānoju pirkt elektroautomobīli vai, ja man tur plānoju uzlikt siltumsūkni, tad šeit arī vienmēr jāskatās, jā, nu, cik drīz jūs to plānojat, vai tā ir tāda 5 gadas plāna mērķis, vai to jūs, teiksim, jau pēc pāris mēnešiem liksēm, tad arī attiecīgi, jā, to jaudu var drusku varbūt uzstādīt lielāku, nekā varbūt tas patēriņš ir šobrīd. Tā kā, nu, to arī visu mēs, protams, palīdzam izstāstam, un to arī jūs paši varat pareiķināt. Ja runājam par novietojumu, šeit, jā, var redzēt, ka tās plaknes, lai gan izstās ļoti brīvi apdzīvot teritoriju ar kokiem, bet ir gana daudz. Šeit gan ir piemēri, kur tie saules paneļi nav izvietoti pārāk pareizi un pārāk precīzi, bet, nu, jāsaka, šie attēli nav no Latvijas, tas ir no interneta paņemts, vienkārši skatoties, nu, tādus sliktos piemērus.
Bet kā tad darīt, lai neveidotos, lai nebūtu slikti piemēri, lai saules paneļu sistēma būtu efektīva? Tad, protams, jā, nu, mēs no savas puses veicam modulēšanu. Ir pieejami arī internetā bezmaksas rīki, tos var paši pameklēt, bet, protams, mēs no savas puses to daram tās oficiālās programmatūrās un attiecīgi, jā, tātad mēs paskatāmies māju gan no satelīta attēliem, gan no bildēm, gan no mājas projekta. Ideāli, ja, teiksim, ir plāns jumtam, kur jau ir visi izmēri precīzi, tad mēs izveidojam šādu 3D modeli, kur, protams, nav jāiekļaut katrs loks un katra varbūt sienas detaļa, bet svarīgākais tiešām ir jumta izmēri, slīpumi, kā arī šeit var redzēt, nu tad, ja pie ēkas ir koki vai kādas citas ēkas, tad nu, tās lietas, kas var veidot noēnojumu. Un tad, nu, beigās, jā, mēs šos paneļus uzliekam uz jumta, nosimulējam, paskatāmies, kāds būs tas efektivitātes kritums gadā, jo, teiksim, šeit var redzēt, ka šī ēka ir vairāk vērsta uz austrumiem nekā uz dienvidiem. Nu, tad, jā, šeit, tad klientiem arī parasti skatāmies un piedāvājam alternatīvas. Teiksim, ja redzam, ka jumta plakne nav efektīva priekš enerģijas ražošanas, tad piedāvājam, teiksim, paneļus uzstādīt uz zemes vai varbūt arī uz kādas citas ēkas. Tā kā, nu, tad tas arī vienmēr tiek skatīts, kāda tie cipari gada griezumā kopā. Ja runājam par tām debes pusēm, jā, tad, protams, visticamāk, kad būvējāt savu ēku vai tur, kur jūs dzīvojat, varbūt tas, kas viņa būvēja, nav paredzējis, kad tiks uzstādīts saules paneļi, tāpēc nevienmēr ēkas ir tieši uz dienvidiem, bet nu, šeit var redzēt, ka jā, tiešām uz dienvidu rietumiem, dienvidu austrumiem, tātad tie ražošanas līknes ir nedaudz mazākas. Bet atkal mēs varbūt dažādas plaknes kombinējot varam iegūt to, ka mums tie saules paneļi tādu optimālo jaudu, kas mums mājasēmniecībā ir nepieciešama, sasniedz, teiksim, agrāk no rīta, vai atkal tā jauda ir vēlāk vakarā, jo tas izdevīgāk, protams, ir to kilovatstundu uzreiz patērēt mājoklī. Tad mums nav jāmaksā nevienam par to enerģijas akumulāciju, tā teikt, vai, teiksim, enerģijas pārvedu. Tāpēc, jā, nu, šo arī tad mēs varam skatīties, likt modeli un vēlreiz saka, jā, ir x stundas dati, tad mēs šo diezgan precīzi jau varam paskatīties, cik tad būs tā, tas pašpatēriņš, ko jūs patērēsiet uzreiz mājoklī. Kā tad izstās sistēmas uz reāliem jumtiem? Jā, nu, šeit var redzēt, ka šīs tāds nedaudz lielākas sistēmas, bet jā, tātad uz taisniem jumtiem parasti liek ar šiem kronšteiniem, kas tad izvieto viņus pareizā slīpumā un ar atsvariem. Uz slīpiem jumtiem var likt gan uz dienvidu virzienu, gan šeit arī ir, teiksim, tad ražošanas ēka, kur ir uz austrumu rietumu virzienu. Arī tas sāk parādīties, jo, kā es teicu, tad sāk ražot ātrāk un ražo ilgāk vakarā. Nu, un uz zemes, tad, protams, jā, tur mēs uzstādām optimālajā dienvidu virzienā 30 līdz 36 grādi, un tas tad ir tas, kur mēs tiešām gada griezumā kilovatstundas varam saražot visvairāk. Cits klienta pieredze stāsts, jā, tātad šeit ir cilvēks, kurš jau būvējot māju zināja, ka tiks uzstādīt saules paneļi, ēka ir arī ar augstu energoefektivitāti attiecīgi, jā, un tātad šeit ir tas, kā tad ēka izskatās uzmodelēta, kā izskatās šie saules paneļi, arī var redzēt to, ka, teiksim, šī jumta ir tādi oranžāki, sarkanākas zonas, attiecīgi tās ir tās zonas, kur ir veidojis noēnojums, Un ja jautāsiet, kāpēc, teiksim, šajā kreisajā apakšējā stūrī ir tāds oranžs, tad nu, šajā nākamajā attēlā var redzēt, ka pie mājas ir liels koks, kurš, protams, jā, vakarā, kad saule vairāk iet uz rietumu pusi, tātad veido to noēnojumu. Tāpēc arī šie saules paneļi ir uzstādīti vairāk jumta augšējā stūrī. Tas ir tīrdēt tā, ka tur tās efektivitātes kritums ir vismazākais. Jāni Jurģis jau arī pieskārās par šo neto norēķinu principu. Attiecīgi, jā, cilvēki parasti jautā, bet kā es zināšu, vai kur tā enerģija paliek, vai kā viņa tiek nodota, tad šeit arī jāsaka, no jūsu puses nekad ne par to nav jādomā. Jā, saules paneļi un invertors pats, tenī brīdī, kad saules paneļi ražo, primāri visa enerģija aiziet uz jūsu mājasaimniecības patēriņu, vai tas ir veļas mašīna, leduskapis, rūteri, vai varbūt kāda vēl jaudīgāka elektroierīce, tad primāri jūs patērējat savā mājoklī, un viss, kas paliek pāri, tātad caur viedo skaitītāju tiek uzskaitīts un tiek nodots tīklā. Attiecīgi nododot tīklā, var redzēt šeit, teiksim, gada grafiks, var redzēt, ka, teiksim, vasaras mēnešos, teiksim, ir pat tāda situācija, ka jūs tīklā nododat vairāk, nekā jūs no tīkla patērējat. Savukārt, nu, ziemas mēnešos tiešām, kā es teicu, tās saules ražošanas apjoms ir krietni mazāks, un tad jūs līdz nākamā gada marta beigām varat šo enerģiju patērēt.
Paskatoties šo grafiku, jā, kā jau Jurģis teica, tad šeit nevar redzēt kopējo saules paneļu saražoto, jo šis ir klients, kurš uzstādīja 10,5 kW sistēmu, un var redzēt, ka tīklā ir nodoti aptuveni 6,7 kW. No tā varam secināt, ka klients, teiksim, aptuveni 30% no saules paneļu saražotā uzreiz mājokli ir patērējis. Tā kā jā, nu, principā šeit mēs redzam, ka, ja nebūtu šāds neto norēķina princips, tad jā, to enerģiju nāktos pārdot, un tad, nu, tāpēc, jā, es saku, ir ļoti vērtīgi, ka ir iespēja to enerģiju ņemt atpakaļ līdz nākamā gada martam. Bet, jā, nu, ko tad ņemt vērā, izvēloties tirgotāju? Nu, primāri tā tad, nu, ir svarīgi skatīties, kas tad ir iekļauts cenā, jo zinu, ka arī vēlāk būs runātāji, kur ir paši gatavi šos paneļus montēt, paši uzstādīt un darīt to paši, bet, nu, kā jau ir iepriekšēji runātāji uzsvērt, tad tās jaudas ir diezgan lielas, un tomēr, nu, ja nav pieredze darbā ar elektro iekārtām, tad es tomēr ieteiktu uzticēt profesionāļiem, un tad attiecīgi, jā, tad svarīgi salīdzināt, lai tiešām būtu tad visi montāžas, visi materiāli un visi pārējais tiešām iekļaustajā piedāvājumā, ko jūs saņemat. Tāpat arī, jā, kā es teicu, ir svarīgi, lai tiktu veidot šis modelis, lai tiktu analizēts patēriņš, nevis vienkārši tā vispārīgi varbūt paskatīts un ieteikts, jā, nu, tur derētu, teiksim, 6 kW. Nu, tā, protams, tā sistēma strādās un ražos, bet, nu, vienkārši tas atmaksāšanas laiks būs garāks, ja mēs, nu, nepielāgosim to sistēmu tieši jūsu vajadzībām. Tāpat, teiksim, jā, nu, skatīties, vai ir kādas nomaksas iespējas. Kādas ir šīs garantijas gan paneļiem, gan ko dod arī pats tirgotājs, teiksim, saviem darbiem visiem pārējiem. Nu, un iespējams ir arī kāda papildus piedāvājuma. Tīra informācija, jā, par elektrumu piedāvājumu un sīki cauri neiešu, to visu varat redzēt mūsu portālā. Cenas ir parādītas, tā teikt, saules paneļu komplektos, bet, protams, nav tā, ka mēs uzstādām tikai šādās vērtībās un nekādu atkāpju nav, vienkārši tas ir tīri indikatīva, lai varētu saprast aptuveni ar kādu summu rēķināties. Tad, ja jums, teiksim, ir patēriņš virs 1000 kWh mēnesī vai, teiksim, jums ir patēriņš tikai 500 kWh mēnesī. Tā kā, nu, tas ir tāds ļoti aptuvens, bet, kā es teicu, pēc šī vienmēr tiek veikta šī modelēšana un padziļinātāka analīze. Bet tas, ko arī Jurģis jau pieskārās, jā, tad uzstādot saules paneļus, ticiet man, jūsu paradumi nedaudz mainīsies. Jūs redzēsiet, kad saules spīd un enerģija tiek ražota. Un, teiksim, enerģija tiek ražota aptuveni šādā grafikā, tad var redzēt aptuveni no 8-9 no rīta līdz kādiem 8-9 vakarā, un tad var redzēt, ka, jā, protams, dienas vidū tas patēriņš, varbūt Covid laikā, kad strādājām attālināti, bija lielāks, bet varbūt ikdienā, nu, viņš nav tik liels, lielāks patēriņš tieši rīta vakara stundās, tad tas, ko klienti parasti saka un ko viņi arī dara, viņi izpēta, ka te visām elektro ierīcēm, kā vējas mašīna, trauku mazgājuma mašīna, ir atliktā starta funkcijas, ka mēs varam iestatīt, ka viņi ieslēdzas nevis tajā brīdī, kad mēs saliekam veļu vai traukus, bet, teiksim, pēc kādām 3-4 stundām. Tāpat, protams, arī viedās tehnoloģijas strauji ienāk mūsu ikdienā un dažāda caur telefoniem, aplikācijām, internetu kontrolējums, elektroierītes. Tas jau vairs nav nekāda nākotne, tad to jau, man liekas, ir liela daļa izmanto. Tāpēc jā, arī tiem, kuriem ir invertors, kurš datus sūta uz telefonu, tad ir diezgan viegli pat kaut vai esot darbā kādā sapulcē, paskatīties, oh, šobrīd ļoti jaudīgi tiek ražot elektroenerģiju, var ieslēgt, teiksim, kādu apsildi vai, teiksim, baseinu vai vienkārši karsto ūdeni sildīt, tā kā arī to var skatīties, un, protams, tiem, kuriem ir liels entuziasms, tie var šīs sistēmas arī mēģināt salāgot, ka tas viss notiek automātiski, tā kā tas arī ir iespējams, teiksim, lai vēl efektīvāk patērētu to enerģiju. Bet, jā, tas galvenais secinājums no manas puses ir, ka tiešām saules paneļi ir tāda ilgtermiņa investīcija, un, lai gan cenas šobrīd ir gan augstas, bet, nu, joprojām tas atmaksāšanās periods nebūs 2-3 gadi, arī ar valsts atbalstu tas ir 5-6-7 līdz 10 gadi, tāpēc, jā, nu, bet skatoties šo grafiku, mēs redzam, ka pat, ja tas panelis atmaksājas tikai pēc 7 gadiem, mēs redzam, ka viņam ir vismaz vēl pa 20 gadi, ko viņš strādās un nesīs šo iegūmu, tā kā, jā, tas tiešām skatāmies uz to, kā tāda ilgtermiņa investīcija, un kas nemazāk svarīgi, tad tiešām tā ir zaļa enerģija, un tā ir mūsu pašu saražota enerģija, kas, manuprāt, šī brīža situācijā pasaulē ir pat varbūt kļuvis vēl svarīgāk nekā citas lietas, tā kā, jā, paldies, un tad noteikti, jā, ja būs kādi jautājumi, tad beigās atbildēšu.